10. jūlijā Lielvārdē tika svinēta Latvijas armijas 95. gada diena. Tās ietvaros iedzīvotājiem bija iespēja piedalīties dažādās aktivitātēs, kas iepazīstina ar karavīru ikdienu. Šodien mēs svinām 95. gada dienu Latvijas armijas izveidošanas 95. gada dienu. Un mēs no šīs gadas, pirmo gadu, kad mēs zinām necentralizēti, bet decentralizēti mēģinām piesaistīt cilvēkus un svinēt to, šo gada dienu pašvaldības, kur mēs esam, kur mēs atrodāmies, un tuvāk cilvēkam, varbūt skaidrot viņam vairāk par armiju, par mūsu lietām, par mūsu darbību. Un mēs kā pretgaisa aizsardzības divizions arī esam šeit ieradušies, teiksim, ja, prezentējam savu vienību, ja, savus ieročus, ja. Mums ir arī stendi tur, kur var katrs iepazīties, ko mēs darām ikdienā, teiksim, un arī kāds ir mūsu ekipējums. Visas dienas garumā notika arī dažādi konkursi. Man ļoti labi gāja, pirmo vietu dabūju. Ar trešo metienu. Un sākumā tā kā neveicās, bet trešo sanāca. Pati pirmā vieta. Savukārt no 18. līdz 19. Daugavmalā pie Ūdavenu pils notika demonstrācijas ar helikoptera iesaisti, kuru laikā karavīri veica glābšanas operāciju uz ūdens. Tā ir kā drošības sajūta noteikti, kā ir kā tā lielais onkals aiz muguras aptuveni. Drošības sajūta varbūt. Ja kādam notiek kāda ķeze uz Daugavas, tad zina, kad viņu var laicīgi varbūt izglābt. Šādas demonstrācijas un karavīru brīvprātīgo vēlmi stāstīt par savu ikdienu iedzīvotāji vērtē atzinīgi, jo cilvēku uzskats par to, kas ir karavīrs un ko viņš dara, ir nepilnīgs. Sintie Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.